Labdien! Šodien ir aviācijas kausa futbolā, telpa futbolā, un noskaidrosim uzvarētāju. Kārtām jau amatieru futbols un amatieru sporta aktivitātes ir ļoti, ļoti uzteicama iniciatīva. Un tāpat tās arī tas noteikti ir labs veids, kā arī komandas var saliedēties tieši darba vidē, organizāciju vidienē. Tāpēc noteikti šādi pasākumi ļoti apsveicami. Мы не играли, наверное, в этом чемпионате 3 года, но собрались и решились. Хотя многие вообще не играют, но просто хотели поучаствовать. По-настоящему у нас в команде играть где-то человека 4-3. Которые до этого играли, и сейчас деда как-то играют. А остальные обычные ребята, и которые хотят играть, выигрывать, и просто любят спорт. Atgriežam mājās aviācijas kausu, gada pārtraukums, mēs viņu bijām aizdevuši lidostē Rīga, un saimnieki ir atpakaļ. Īsmo vispretnieki bija labi. Šodien tiešām vispretnieki bija līdzīgi cepurnost visiem. Saliedēja gan uzņēmumus, gan cilvēkus, tomēr aviācijas nozare ir diezgan šaura. Cilvēki viens otru pazīst, labi pavadīts laiks, pavadīja diena ģimenei.